Piektdien, 1989. gadā, laikā, ko daudz atcerās, bet no klātesošiem diezgan nedaudzi, kā tādu pārbūves laiku, vai tā laikā teica glasmastam perestroika laiku, iznāca neliela brošūra, tik bieza, sarkanos vākos ar nosaukumu Modernisms un avangardisms. Tās brošūras autors bija tā laikā pazīstams Mākslas akadēmijas profesors, cienījams cilvēks, kurš ir sarakstījis brīnišķīgu, ne tādu, bet tādu monogrāfiju par Latgales kultūras vēsturi. Toties tā laika brošūra, kas saucās Modernisms un avangardisms, kas bija pārsvarā kompilācija no tā laika padomju autoru darbiem, izrietēja no tēzēm, ka katrai no avangardu kustībām pamatā ir kārtējā buržāziskā murgu mācība. Citēju ļoti precīzi. Nelaime tāda, ka padomju mākslas aprakstītāji tā laikā nesaprat vienu fenomēnu, kas vēl ar vienu ir arī neskaidrs pie mums. Un tādēļ es gribēju veltīt savu īso uzstāšanos, lai pateiktu, ka attiecībā uz vizuālajām mākslām avangarda jēdziens jau sen kā nepastāv. Tas pastāv iespējams attiecībā uz kino, attiecībā uz literatūru, bet laikā pēc abstraktā ekspresionisma tādu jēdzienu praktiski neviens cienījošs mākslas zinātnieks nelieto. Izņēmums bija 1988. gads, kad grupiņa kreisi noskaņotu rietumu intelektuāļu, kur pārstāvēja Rietumu Berlīnas tēlotāju mākslas apvienību NGBK, jeb Neue Gesellschaft für Bildende Kunst, sarīkoja pirmo lielo, tā saucamās laikmatīgās mākslas izstādi rietumos ar nosaukumu Rīga latviešu avangards. Bet vēl mazu ekskursu pagātnē, proti, kāpēc es saku ar abstrakto ekspresionismu beidzās avangardu jēdzienu attiecināšanu uz vizuālajām mākslām, tā viens no pragmatiskākajiem, tas ir programmatiskākajiem darbiem, kur vēl avangardu jēdziens ir lietots, tika uzrakstīts pirms kara 1939. gadā, kas studentiem noteikti būtu jāzina, kas interesējās par vizuālo mākslu. Tas bija pasaules slavenā kritiķa Klementa Grīnberga darbs Avangards un kičs. Un tur tātad galvenais postulāts, es redzu Vilnius māju ar galvu, tātad galvenais postulāts bija tas, ka pastāv divu veidu mākslas. Viena ir avangards, kas kuru reprezentē tikai un vienīgi abstraktā māksla, un otrs tātad ir šo te autoritāro, totalitāro režīmu māksla, kas ir kičs. Tātad nacistiskā Vācija, padomju Krievija, zinām mērā Ķīna, tagad mēs redzam Ziemeļkoreju, un otra viņa tēze attiecībā uz kiču bija, ka tā ir visu demokrātisko iekārtu masu māksla. Un tobrīd Amerikā valdīja tā saucamais reģionālisms, ir tādas žanriskas ainiņas. Nu, lūk, bet abstrakcijas uzvaras gājiens beidzās 50. un 60. gadu mijā, kad radās poparts, ka māksla tik tiešām atrada savu sasaistē reālo dzīvi, un avangarda jēdzienu vairāk nelietoja. Bet šī te saujiņa intelektuāļi, kas pirmoreiz Rīgā ieradās 1986. gadā, rīkojot Rietumberlīnas latviešu Valža Āboliņa izstādi toreiz Valsts mākslas muzejā, uzskatīja par savu pienākumu dot šai izstādē tādu nosaukumu. Parasti, runājot par avangardiem vizuālajā mākslā, saprot paralēlos strāvojumus pirmskara periodā, kad paralēli radās kubisms, fauvisms, sirreālisms un tā tālāk. Līdz ar to, protams, mākslinieki paši tolaik 88. gadā diezgan nopietni pretojās šādam nosaukumam, kā kreiso intelektuāli saulīņi nevarēja iedomāties, ka mūsu mākslinieki, tādi kā Miervaldis Polis, kā Hārdijs Lediņš, kā Ilmārs Blumbergs, ir augsti attīstīti intelektuāļi, ne kapeiku muļķīgāki, kā viņu rietumu kolēģi. Līdz ar to mūsu mākslinieki vēlējās, lai viņu mākslu nosauc par jaunu, vai par citādu, vai par citu. Rezultātā, analizējot izstādi, kur mēs paraugus skatīsimies, izrādās, ka avangardismu jēdziens no rietumnieku puses attiecināts uz mūsu tā laiku mākslu izrietēja tikai un vienīgi, kas ir paradoksāli,
ka šī māksla, ko viņi izvēlējās rādīt Rietumu Berlīnē, bija tāda, kas līdzinājās Rietumu mākslai. Tā laika Rietumu laikmatīgai mākslai, un nevis tam, kā tika rakstīts to laiku izstādes katalogā, kā rakstīja mākslas zinātnieces kuratora Barbara Štrāka. Viņa rakstīja, tā ir māksla, kas neatgādina socialistisko realismu, un tā ir māksla, kas neatgādina izsakotu tautisku rokdarbniecību. Bet tie, kas ir pētījuši padomu laiku mākslu, zina, ka praktiski 99% neatgādināja ne 80. ne 70. gados, arī ne 60. gados, ne sociālistisko realismu, ne kādus tautiskus izsakojumus. Kas visā tajā pasākumā bija avangardisks, pirms mēs pārējām pie pašiem mākslas darbiem. Manā ieskatā īpaši avangardisks, tādā nozīmē, kā šodien šeit tiek lietots šis jēdziens avangards, bija pašas izstādes rīkošanas fakts un galvenokārt forma. Tas, ka netika principiāli slēgta līguma ar māksliniekiem, tas, ka atvedot mākslas darbus atpakaļ, tie tika izgāsti mākslas fondu pagalmā, mašīnas brauc pāri, pilnīgi izcilē Tilberga instalācijai. Tas ir tāds, varētu uzskatīt, tāds ļoti avangardisks performatīvs akts, kas atgādina klasisko avangardu 20. gadu dadaismu. Tad, kad ieradās rietumnieki Rīgā, tātad jau 86. gadā, tas, ko viņi atpazina kā laikmatīgo mākslu, bija diezgan lielā pilnziedā jau. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi, kāpēc man likās arī svarīgi šodien runāt par šo tēmu, saglabāt vēsturisko atmiņu dzīvu, lai mums nebūtu mūsu atsauces dažiem mācoties Londonā, Ņujorkā, Stenfordā, citēt tikai un vienīgi rietumnieku darbus. Jo tās muļķības, kas ir sarakstītas, es atļaujos tiešām teikt kādu muļķības akadēmiskajā diskusijā, kas ir sarakstītas pēdējo 5-7 gadu rietumu historiogrāfijā par padomu laiku, par padomu kultūru un padomu mākslu, tās ir atspēkojums lielā mērā, to ir arī atspēkojis Vienveida projekts un citi, kas bija redzams Rīgas mākslas telpā. Bet attiecībā uz vizuālo mākslu vēl ar vienu rietumu skatījumā dominē, ka te ir tiešām valdījis socialistiskais realisms. Atbraucot uz šejieni, rietumu kreiso intelektuāļu Saujiņu, ieraudzīt tātad jau pilnīgi noformulējuši šos laikmatīgās mākslas ainu jau 86. gadā. Nevelti es sāku ar 88. gada darbu, ko viņi arī bija ieraudzījuši izstāžu zālē Latviju pašā Rīgas centrā. Bez nekādas cenzūras bija Oļega Tilberga šī instalācija nosaukuma etalons, kurā bija redzami tolaik no Rīgas kinostudijas savākti 1000 armijas zābaki, padomju armijas zābaki kopā ar Latvijas karogu. Tātad nekādas cenzūras nebija un tiešām vismūsdienīgākā māksla bija redzama. Kāds bija fons? Tie, kas nezina, pavisam jauni klātesošie, sāka iznākt 87. gadā žurnāls Avots ar tirāžu 200 000 metienā, kurš tika izķerts, kurš tika lasīts. Visi lasīja literatūru un mākslu. Hardijs Lediņš, kuru mēs te redzēsim, rakstīja, runāja par postmodernismu. Diskusijas visaugstākā līmeņa notika žurnālā Māksla, un notika, mēs zinām, jau no 75. gada notika ļoti plaši apmeklētas mākslas dienas, kurā tiešām bija ar visu cenzūru, tomēr bija vairāk nekā 50% jaušanu brīvības elpa. Tātad, ko viņi ieraudzīja? Viņi ieraudzīja ejam uz priekšu. Es varbūt skatāmies Helēnas tur avangards un tad vienkārši ejam prezentācijā uz priekšu. Pirmkārt, viņi ieraudzīja dokumentācijas mākslas darbu, kas parādīja, kādas paralēlas tendences stilistiskas laikmatīgajā mākslā attīstījās jau pirms tam, kad sāka runāt par Gorbačovu šo te pārbūvu un atklātību. Un ieraudzīja viņi 84. gada izstādes Daba, vide, cilvēks, kas notika Pētera baznīcā, to lai vēl, arī tagad baznīca nav atdot baznīcai, kur notika izstāde Daba, vide, cilvēks, izcilā teorētiķa Ojāra Ābola rosināts projekts. Viņi redzēja Laganovska un Lediņa darbu
instalācija metafiziskais krēsls. Tik daudz mazas bildītes. Viņi redzēja Juri Putrām izbraukumu zaļumos, tātad ekoloģisks darbs, instalācija, mašīna, lielformāta darbs, kādas reti, kurais tagad atļaujās, uz priekšu. Viņi redzēja Ojāra Petersona kopu stādītāju. Un, protams, ka tajā izstādē bija dažādi žanru darbi. Viņi redzēja Miervalžu poļu postmodernos darbus, Ausekli Baušķenieku. Tā, apstājamies. Tātad tie bija paraugi, uz kuru pamata viņi veica savu atlasi. Tas ir 88. gada šīs te izstādes katalogs un izstāde ceļojumi no Berlīnas uz Ķīli un uz Brēmeni. Man pašai personīgi iznāca to izstādi redzēt 89. gadā Brēmenē tikai. Runājot par paralēlām tendencēm, ko tad rietuma acīs viņi saskatīja, kas ir tā laikmatīgā māksla, bet es nonākšu līdz tēzē, kas apgājuši viņu to skatījumu uzstāšanās beigās. Tātad viņiem bija ļoti precīzi definētas nišas, kas attiecās gan uz stājmākslu, gan uz performancēm, gan uz mākslinieku grupām, gan uz to, kas tobrīd bija ārkārtīgi modē pašā Rietum Berlīnē. Tātad uz vārka mēs redzam Andra Brežas darbu Zemes saimnieki, kas bija izstādīts Rīgā jau 86. gadā. Tātad figūra ar neona dakšām uz priekšu. Paši rietumnieki toreiz redzēja 88. gadā pavasarī un 87. gadā mākslas dienu ietveros, kad tika rīkotas mākslinieku grupu akcijas, tas ir Sacijas tunelis, tolaik, Breža, Petersons, Putrāns, uz priekšu. Un te par lielu brīnumu savā izvēles klāstā viņi iekļāva Ilmāru Blumbergu. Un te gan ir tāds vēstures paradoks, tā ir slavenā viņa teogonijas sērija, radīta arī 85. 87. gadā par teogonijas tēmu, ļoti daudzi darbi. Tas lielais paradoks ir tas, ka, ja Klemens Grīnbergs runāja par avangardu, tad viņš runāja par sava veida tādu metafizisku sanoņu, par metafizisku skatījumu, kas bija abstraktiem ekspresionistiem. Tad vienīgais, kuram varēja šo te metafizisko sanoņu nolasīt visā tā darbu kopumā, bija Ilmārs Blumbergs. Tātad, bet tas bija tik ļoti nošifrēts ar to, ko padomu laikā runājot par mākslu, tagad runājot par padomu laiku mākslu sauc par ēzaku valodu, ka, protams, ka tas metafiziskais vēstījums rietumu cilvēkiem pilnīgi palika noslēgts. Ejam uz priekšu. Andra Brežas lielformāta grafikas, un kāpēc es izvēlējos šo parādīt, tāpēc, ka tā bija tāda neformāla mākslinieku grupa, kura sabalsojās tajā laikā, tad neformāla mākslinieku grupa, Breža, Petersons, Putrāms, Kalnečs, arī Mailīts, Kirilš, Šmeļkovs, kuru stilistika sabalsojās tajā laikā Rietumu Berlīnē ārkārtīgi populāro neoekspresionismu. Un tāpēc tā tēze viņa pilnīgi leģitīma, ka par avangardu rietumnieki uzskatīja to, kas atgādināja rietumu laikmatīgo mākslu. Tā ir Kristipa Ģelža 87. gada instalācija, veltīta, viņa saucās Burtnieku pils, tā kā viņa tēvs bija iesaistīts ļoti Nacionālās bibliotekas projekta veidošanā vēl pirms Birkerta. Tas darbs tātad ir veltīts Nacionālajai bibliotekai. Tad, kā atsevišķu virzienu, viņi ņēma vienu ļoti marginālu parādību tajā laikā latviešu mākslā Andra Grīnberga ar viņu performancēm, kurš tagad, pateicoties pašreizējai historiogrāfijai, ir kā izvirzījies vairāk tādā uzmanības centrā. Ejam uz priekšu. Lūk, atkal tajā laikā modernais neoekspresionisms, Andrejs Kalnečs, Leonards Laganovskis, tātad atkal virziens, kas sabalsojas ar to, kas tajā laikā bija ļoti moderni rietumos. Un rietumos, runājot par kontinentu šo pusi,
Protams, daudz modernāki bija krievi, ar viņu pārstāvēto starptautiski atzīto virzienu sociāls, kas tika veidots pēc analoģijas ar popārtu, radās gandrīz vienlaicīgi Maskavā un redzamākie pārstāvi Komars un Melamīts, Eriks Bulātovs jau bija ieguvuši milzīgu popularitāti rietumos. Līdz ar to viņiem bija jāpiemeklē kāds mākslinieks, kurš atbilstu tā laika modernām tendencēm. Viņi izvēlējās Leonardu Laganovski, un cilvēks, kas bija mākslinieks, kas bija radījis absolūti ideoloģiski tendētus, transparentus, plakātus Rīgas padomju, Rīgas pilsētvidē, viņam bija uzdots tādā sociālistiskā, zinām mērā popārtiskā, sociālistiskā garā radīt attiecīgus darbus, ko viņš arī kārtīgi izpildīja. Ejam uz priekšu. Tad tajā laikā, un te pastāv tas var attiecināt šo te apšaubāmo avangardu jēdzienu, tajā laikā ļoti rietumos bija modē, gan vairāk kontinenta, tas ir Eiropas kontinenta dienvidos, glezniecības novirziens ar nosaukumu transavangards. Tad par avangardu viens nerunāja, glezniecībā runāja par transavangardu, un šo terminu radīja tā jēdziena ideologs Achilles Bonito Oliva. Un mums tajā brīdī virkne mākslinieku, ja drīzāk mākslinieču, gleznoja, var teikt, viens pret vienu šita transavangarda garā. Un pārstāvis bija Dace Lielā, Ieva Iltner, ko mēs redzam. Tagad jau mēs esam pie Ivara Mailīša, un nevarēja toreiz rietumnieki iztikt bez kādām instalācijām, tā kā Ivars Mailīgs, kurš agrāk nekad nebija strādājis instalāciju žanrā, toreiz, kad rietumnieki atbrauc uz Rīgu, pirmo reizi arī radīja šos te telpiskos darbus, īpaši šai izstādē, it kā reaģējot uz tā laika pasūtījumu. Atkal redzam tā laikā populāro rietumos neoekspresionismu, Ojārs Petersons ar viņa lielajām grafikām, atkal ekspresionistisks un sociāli kritisks Ivara Poikāna darbs. Un atkal runājot par performatīvām darbībām, tas ir Miervalds Polis, kā jau minēja, augsts intelektuāls mākslinieks, kurš jau 87. gadā nokrāsojies bronzas krāsā, izgāja ielās, kā cilvēks, kas ir nokāps no piedestāla, kā staigājošs piemineklis. Tilberga instalācija, gandrīz līdzīgs analogs, tika izstādīts Rietumu Berlīnē, un tagad mēs esam pie sākuma. Tad pašreiz, kas notiek, kāpēc ir svarīgi saglabāt vēsturisko atmiņu, notiek šīs te notiek šī rietumnieku skatījuma pārrakstīšana nevis caur sociālu, kritisku prizmu, bet caur personīgu laiku, caur personīgām pozīcijām. Un, ja mēs paskatāmies uz personībām un uz personisko laiku, tad iespējams, ka lielākais avangardists, kas nebija pārstāvēts izstādē Rīga latviešu avangards 1988. gadā, avangardists postmodernismu nozīmē kā izteikti laikmetīgs mākslinieks, varētu būt, piemēram, ka tā ir viena hipotēze, varētu būt Imants Landsmanis, kurš ir veidojis visu laiku grandiozāko postmoderno instalāciju, pilnībā no grupām atjaunojot pili, kā mākslas darbu, veicot reizē performatīvu darbību, analītiski komentējošu darbību, kas ir tik ļoti raksturīgi laikmetīgajai mākslai, paralēli to arī kondensējot savā attieksmē pret norisēm pasaulē, savā glezniecībā. Paldies, labprāt atbildēšu uz jautājumu.